Re! Viss ēters ir te! Tikmēr Siguldā Gaujas pludmalē pazudušās 5 gadus vecās Evitas meklēšana šodien turpinājās. Iesaistījušies policisti, glābēji, nirēji, kā arī brīvprātīgie. Pludmalē pie Gaujas šodien neviens nesauļojas un nepeldas. Neviens atpūtnieks šeit netiek ielaists, teritorija ir norobežota. Pēc pagājušās nakts nesekmīgajiem centieniem atrast mazo Evitu, arī šodien meklēšanā iesaistās nevien glābēji, bet arī brīvprātīgie, kurus koordinē valsts policija. Brauc šī būs tā, okay. Šī būs. Okay. Jā, jūs nākat uz leju. Gar pašu pludmali, jā? Nu jā, gar gauju, cik vien tu var plēl un pieiet. Vakardien tad mēs pārmeklējam gar abus gaujas krastus. Šodien mēs pamainījām nedaudz metodi. Mēs sadalījām teritoriju kvadrātos. Un tad katro kvadrātu pārbaudas vairāki cilvēki, 4, 5, 6. Nu, tad atkarīgs no arī cilvēku varbūt iemaņam. Un tad, ja nedos rezultātu, arī viennozīmīgi mainīsim arī taktiku un tad izvēlēsim citu. Kur mēs tagad ejam? Dodamies meklēt pazudušu cilvēku, konkrētā gadījumā meiteni, 5 gadu veca. Kāda ir tā vide? Gaujas mala ir aizaugusi, vietām ir bebru sastrādāti, tad dūkstājs, krūmi. Nu, Ir kur meklē. Cik tāds bērns tālu var aiziet? Grūti pateikt, bērns bija basām kājiņām, jāspriežot pēc saviem trim bērniem, katrs ir savādāks, bet varbūt viņa ir, teiksim, viņai patīk staigāt pa zālīti, patīk pa brikšņiem, citam bērnam nepatīk, tāpēc mēs izskatām visas versijas, kur viņa varētu vai gar ūdeni, vai pa brikšņiem brist. Ierodas arī valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienesta darbinieki no Cēsīm un sagatavo visu nepieciešamo niršanai. Gauja bīstama, īsevišķi šogad ir. Ja ir mainījusies stipri gultne, nu, es pat ieteiktu, tu pats varbūt diezgan normāli peldu, bet nu, es Gaujā nekad nepeldu. Nē, es saku, ka nevienam citam to darīt. Bieži sanāk Gaujā meklēt? Nu, šogad jau ir katru maiņu. Laikam cilvēki pēc Covid ir netika nekur atpūsties, nu, tagad tā kā ir no ķēdes norāvušies. Pagājuši maiņu braucām pie Cēsīm meklējām, un cilvēki tur, protams, visi iet kopā, nav nevesis, alkohols un viss. Evita pēdējo reizi redzēta bērnu bariņā rotaļājumies ūdens malā. Pludmali uzrauga no glābšanas stacijas, taču tās pārstāvja RTV pauda. Svētdien neesot novērota neviena situācija, kad būtu nepieciešama palīdzība. Zane Eniņa, Emvats Masakovskis, Vidzemes televīzija.